un Latvijas hokeja valstsvenība cerams drīz būs pieejama līdzitējiem. Un, protams, medijiem. Protams, medijiem arī mēs ceram tikt pie kāda patīkama emocionāla brīža kopā ar Latvijas hokeja valstsvenību un tās varoņiem. Lūk, arī nāk, jā. Kaspars Daugaviņš. Kaspar, pāris vārdu kapteini. Kāds bija lidojums? Welcome back home, jāsaka. Neaizmirstams emocijas. Un tas, kas notiek šeit, laikam, reti, kuram latvietiem tiks piedzīvot šāds moments. Un mēs esam lēpni, ka mēs varējām dāvāt šo svētkus visai Latvijas tautai. Un tik tūkstoši sveicienus telefonā esi saņēmis. Jā, nav tūkstoši, bet tiešām ir daudz, un tu kādam saki paldies, un jau atnāk četras īziņas vietā, un mēs tiešām paveicām, bet tas darbs tika paveicis kopā, un kā es teicu pirms tam, ja gadiem mēs zinājam, ka Latvijā ir lielākā hokeja tauta un atbalstīja mūs, tad beidzot mums ir kaut ko viņiem atvest apakaļ. Ko tu vari pateikt pa komandu? Kur slēpjas tā, nezinu, tie, tas, ko vairāk kārt pieminēja, ka tie raksturi salikušies, viens par otru cīnījās, kur tas slēpjas? Ar Haris kaut kā salika vai kapteinis? Tur arī nebūs, es nebūšu oriģināls, un tiešām bija lieliem burtiem uzrakstīja komandu, un raksturs, pašaizliedzība, Šila, mūsu aizardzības ministrs, vairāk arī nav ko pateikt. Nu, mēs tiešām vienkārši strādājām. Nu, un tu pārsit visus tos talantus pāri ar darbu. Tu saproti, ka svēts tikai tagad sākās. Būs spēks vispār pēc šāda turnīra. Vēl pāris dienas droši vien svinēsim, bet pēc tam jāliek iekšā sistēmas un jāizguļās un jāsagatavoties jaunai sezonai. Lai cik tas būtu sāpīgi, negribas pamosties no šī sapņa. Izbaudu šo sapni un paldies tev visas Latvijas vārdā jums. Atbalstu. Paldies, izbaudu.